Trešo dienu sākam ar roleru izbraucienu pa serpentīna ceļiem uz veco Peretiju, no kurienes sāksim mazu pārgājienu uz augstāko virsotni Korfu salā – Pantakratoru kalnu. Labrītiņ no rītiņ! Labrīt! Kur mēs esam? Mēs esam vecajā Peretijā. Oho! Šodien mums ir plānā... Uzkāpt kalnā. Bet, man liekam, to kalnu no šajienas neredz. Redz, man liekas, tas ir tās, tur, kur tā mājaņa un tornis augšā. Ā, jā, kažko ir bija priekšā. Izsteigāsim, kā mēs daram, es pirms kāpjam augšā un tad izsteigājam vai otrādāk? Vai, es nezinu. Kamēr no cilvēku mēs šobrīd esam vienīgie. Varam viņš pablandīties apkārt. Šeit. Bet vēlāk paliks karstāks kāpjot augšā. O, jā. Vispār ņem savu šapku. Paldies. Un vispār, kur sākas trasa? Nobody knows. Ā, tur karta kaut kā ir, no labi. Tā ir kafulzes. Viss izskatās stilīgi. Pēc tam nāksim kādā paēst? Noteikti. Bet te ir tik daudz kafūšu, kā mēs izvēlēsimies, kurā mēs ēdīsim. Man liekas, tad, kad mēs nokāpsim no kalna, te būs pilns ar tūristiem. O, jā. Tagad ir 8:37 minūtes, un te ir tāda perfekta tukšuma un pamestības sajūta. Jā, mēs esam vienīgie. Redzēsim, kā te būs pēc tam, kad nonāksim lejā. Pēc aptuveni kādām 4 stundām aptuveni. Tā milzu vērtība, kad mēs pamostamies agrāk, bet mēs esam vienīgie. Es nesaprotu, cilvēkiem tik ļoti patīk gulēt, ka viņi ir gatavi palaist garām tādas mirkļus savā dzīvē. Es nesaprotu. Šī ir lieliska vieta, kur sajusties maziņam. O, jā. Man pat Tatros nebija tāda sajūta. Tāpēc, ka bija migla. Ā, nu jā, īstenībā, jā. Un pa šito crazy ceļu mēs brauksim, būsim rollerīt atpakaļ. Es ceru, ka mums nepazudīs bremzes kādā brīdī. Ļoti smuki. Pārāk smuki. Nav godīgi. Kamerā tāpat nevar redzēt to augstumu. Jā, bet mēs atcerēsimies. Kaut 600 metrs. Vēl... Ko 300 palika vertikāli uz augšu, kurus uzkāpt. Salīdzinoši viegli iet. Jā. Es pat teiktu, tādi izaicinošāki cilvēki varētu ar bērnu ratiņiem arī uzbraukt. Ar kaut kādiem... Offroad ratiņiem. Offroad, jā, ar milzīgiem ritiņiem. Jo, te izskatās, ka ar mašīnu arī brauc. Nē, drīzāk ar kvadrām. Nē, kvadrām. Ar mašīnu īstenībā. Nu, varbūt ir kaut kāda džipa tad. Čils potiņš. Kurš tev izskatās augstāks? Bet atpūtāmies, padzērāmies, paēdām. Varam turpināt. Jesus Christ. Mēs tad tā čāpojam. Re, kur tur lejā? Mašīnīte, tā neko savu. Man to nevajadzēja redzēt. Kāpēc? Daudz, ka mums jābrauc vēl lejā, ir ar skūču. Nu, ne jau pa šajienu. Nu, pa šajienu nē, bet vienalga pa serpentīnu. 19. Gadā. Oh, man, jauns čalīts. Dīvaini, ka viņi vēl atstāja to mašīnu tur. Tāpēc, ka baigais čakars gan jau izvilkt. Jā, tas gan. Mēs te ejam pa šito skaisto tuknešu vieno ceļu. Un tu pēkšņi ir vienkārši šosei blakus, kas uzved tur augšā. Minūt! Kā tas notika? Es nezinu, es pareizējam. Nu, laikam jau es nezinu. Bet tas ir dīvaini. O, jā. Nav baigi lielais divvirzienu ceļš. Jā. Un te sākās haoses ar turistiem. Tā. Nav jau arī tik daudz īstenībā. Nav tik traki, bet...
Jo man... Mēs tā centāmies agri celties, lai uzkāptu, bet izrādās, ka tu var pakaļ piebraukt. Nē, zini kā, nu, tā kā priekš tā, ka šeit var piebraukt, šeit ir maz cilvēku. Laikam daudziem arī ir baili braukt. Wow. Varbūt, jā. Oh. Wow. Albānija. Tikām pie aliņa. Un tikām pie galdiņa mana. Un pie skatiņa. Pante Krator, jeb šo latviskoti visu varenais valdnieks, ir 906 metra augsta virsotne, no kuras bez lielām problēmām var redzēt Albāniju un skaidrā laikā iespējams pat saskatīt Itāliju, kura atrodas 130 km attālumā. Virsotnē atrodas arī mazs klosters ar piemīlīgu pagalmu. Mēs vaibojam vienkārši. Tikko pagājām garām vienam kvadriciklam. Kurš zvanījās kaut kam un prasīja, kā lai nobremzē, jo kā es bremzēšu nestrādājot. Attiecīgi viņi jau pārkarsējis ir bremzes un uzvārījis. Un netiek vairs lajā, jo šeit ir diezgan stāvs. Jā. Un ja kāds te brauc augšā, tad, nu jā, do your research, kā nobraukt lajā ar ātrumiem. Tāpēc mēs kāpjam kaiņiem. Bet mums būs pašiem savs brauciens, lai arī no Old Paritie. Jā, jo mums ir automāts. Automāts rollers. Mārts nav skūčts, smucīts. Esam atnākuši no turienes. Atpakaļ pie mūsu nojumītes. Un esam nevis tur, pa kuriem atnācām, bet augšā kalniņā. Vai ne, cita? Yes. O, jā. Šeit tas ir bišķi grūtāk nekā tas otrs kalns aiz muguras. Ja šeit ir stāvāks, bet vismaz ātrāk jā. Var uzkāpt. Ātri? Liekas ļoti. Bet nav pulsiņa arī dabījām. O, jā. 156. Man tā kaut kā ūdens kritums. 156. Man tikai bija 174. Lajā būs jautrāk. Varēs ripot, bet tūlīt jau būsim. Laikam, cerams. Un tā būs atkal, vienkārši vēl nākamā virsotne. Esam augšā. Wow. Tas Amazing. Vienmēr ir to vērts, ko mēs noskrējām. Cassiope Trail Run. Nu ko? Ejam? Ejam apakaļ uz veco labo Peritiju. Vai pareizāk sakot šļūcam. Mazējais, 11 minūtes lejā un atkal mūsu iemīļotajā atpūšanās spotiņā. Ēnīnā. O, jā, tikko bijām traukšā. Tagad mums jāizdomā, vai mēs iesim... Pa šeieni. Pa šeieni lejā, kur tā mazā būtiņa. Vai no turienes, kuriens atnācām. Bet mēs nezinām, uz kuriem viņa aizved. O, jā, varam paskatīties kartē, kamēr atpūšamies. Kartē nav tā tāds. Au. Džungļu vibes. O, jā, riks, riks. Ļoti labi, ka mēs izvēlējāmies to Corfu Trail, jo tagad sanāk daudz ātrāk un laikam jau tagad arī skaistāk, jo to mēs jau bijām redzējuši, lai tiktu atpakaļ uz to Peritiju. Old Peritiju. Un vienīgais, ka te ir tāds salīdzinoši šaurs un asās zāles skrāpē kājiņas. Bet re, kur ir Peritija. Uz
uz kurienu mēs dodamies. O, sveiki! Sveiki! Re, kur varbūt ir tas ceļš, ko Lūda domāja? Pantokrātor, stunda 45. Jā! Un mēs izgājām kādā pusstundā. Bet nu lejā. Ok. Uz kur pusi tagad? Uz to. Tur žoks. Ā, nevar paiet garām. Te no rīta bija viss tukšs. Un mūsu skūči tagad ir tur. Ierakts. Rekurs pūglīti, kā redz. Bet varbūt vismaz viņš bija ēnā. Nu, nezinu. Tā kā mēs teicām. Cilvēki, cilvēki, cilvēki. Mor. Vai te ir kāds kaut? Tikko paēdām vecāki, jā. Per tīs kafūzi. Tur aiz muguras. Nerekomendēju. Kaut spēl? Mēs smēduši kaut ko garšīgāk arī. Labi, mēs ņēmām salātus, kuras mēs nekad nesmēduši, kas bija Korfu salāti un peritīs salāti. Tur bija tik dīvaini miksiņi. Tur bija granātāvols, desa, tad tās lapas. Cidonijas apte. Cidonijas apte. Cepti kabači. Prosciutto kabači. Jā, nu tā kā šausmīgi dīvainas kombinācijas. Un salīdzinoši maza salāta porcija. Es izdzeru kokaču, lai saņemtu drosmi nobrauklējā. Nu, ko ležam tālāk? O jā, lēnām un prātīgi būtu. Nākamajā dienā, kamēr mums vēl bija rollers, devāmies uz Kasiopiju pludmali atpūsties. Šeit gan neņēma līdz kameru ar mikrofonu, jo visu dienu dzīvojāmies pa ūdeni, un lielais karstums jau sācis bija demotivēt manu filmēšanu, tāpēc izmantoju tikai telefonu. Kad visu dienu bijām nogulšņājuši pie Adrijas jūras, vakarā devāmies atpakaļ uz mūsu iemīļoto Agios Stefanus un devāmies vakariņās ar kokčiem. Tā mēs te vakariņosim. Ar tādu skatiņu. Not bad! Kad Škārlīds pasūtīja burgeru. Un laikam aizmirst maizītes apmest. Man ir makarončiki. Vismaz garšīgs tu? Jā, garšīgi gan. Jēj! Un sev vēl sieši atsveši. Labu apetītu su! Gracias! Ko tu uztaisīji? Tu uztaisīju. Un ļoti garšīgu. Vistas pīrāgu. Un? Grieķu salātu. Nē, vienkārši salātu. Nē, mēs esam Grieķijā un tieši Grieķijas salātu. Mīlu.